programma Šekspīra sapnis ir saruna. Saruna starp dažādiem laikmetiem, dažādām personībām mākslā. Un šī saruna norit tā kā vairākos līmeņos. Viens no tiem ir tāds, ka mēs atskaņosim Šekspīra laika mūziku, Tudor laika angļu mūziku, kur pārstāvēs trīs absolūti ģeniāli komponisti – Viljams Bērts, Tomas Tomkins un Tomas Wilkies. Un, kā zināms, Tudor laiks ir tas, ko paši angļi bieži vien uzskata par augstāko punktu savā muzikālajā vēsturē. No vienas puses. Un no otras puses, Šekspīra tekstos, Šekspīra sonetos, pavisam konkrēti, ir iedzīvinājušies mūsu autori, jaunie autori. Un tā otra dimensija ir tāda, ka Šekspīra teksti sarunājas ar mūsdienu muziku vai mūsu laiku komponistiem. Pašā tie būs latviešu komponisti, trīs jauni komponisti, divi pavisam pazīstami, un tie ir Kristaps Petersons un Ēriks Ešenvalds, un trešais pavisam jauns, un man liels prieks, ka mēs sadarbojamies ar Oskaru Herliņu šajā projektā. Un tāpat arī amerikāņu komponists Eugenes Birmans un igauniete Evelīna Sepera ir sarakstījuši brīnišķīgas miniatūras ar Šekspīra sonetu tekstiem. Bez tā visa šī programmā skanēs arī Viljama Bērda ērģeļu muzika un vēl trīs citi jauni opusi, par kuriem es pagaidām neko nestāstīšu, tas lai paliek koncertu apmeklējuma laikā.